Re, viss ēters ir te! Saeimā otrajā lasījumā atbalstījusi labas gribas atlīdzinājuma Latvijas ebreju kopienai likuma projektu, kas paredz 10 gadu laikā izmaksāt 40 miljonu eiro kompensāciju par holokausta dēļ zaudētajiem īpašumiem. Par piedāvāto likumu otrajā lasījumā nobalsoja 62 deputāti, pret bija 18. Likuma projektu Saeima izskatīja attālinātā sēdē, debatēs galvenokārt uzstājās Nacionālās apvienības deputāti, kas bija sagatavojuši vairākus priekšlikumus un asi kritizēja likuma projektu. Viņa balsoja pret to. Jaunās konservatīvās partijas Zaļo un Zemnieku, kā arī attīstībai pār deputāti, debatēs nepiedalījās. Nacionālajai apvienībai nedaudz oponē tikai saskaņa. Šie 40 miljoni jāmaksā būs romiem, kuri cieta nemazāk ebreju latviešiem, kas bija deportēti un nošauti poļiem, krieviem un citām tautībām. Tātad tiem, kas ir apzīmēti satversmi ar vārdiem Latvijas tauta, būs jāsamet nauda vienai etniskai grupai. Manuprāt, tas ir morāli neētiski. Ja valstī ir laba griba, tad valsts atlīdzinās tos zaudējumus, kuri cietusi ebrejas kopija. Ja nav labas grības, nu tad neatlīdzinās. Un tas ir katra deputāta, kurš ir tautas priekšstāvis, Nacionālā parlamenta pārstāvjot savus vēlētājus, ir labas grības izvēle. Attīstībai par Saeimas frakcijas priekšsēdētājs Juris Pūce rosināja līdz trešajam lasījumam samazināt priekšlikumu iesniegšanas laiku, un tas nozīmē, ka galīgajā lasījumā deputāti likuma projektu varētu apstiprināt agrāk.